Re, viss ēters ir te! Rīgas Stradiņu universitāte arī turpmāk vadīs Aigars Pētersons. Turklāt par pārsteigumu arī pašam rektoram universitātes satversmes sapulces balsojums bija vienbalsīgs. Tieši tā visi 118 klātesošie nobalsoja par. Aigars Pētersons gan bija vienīgais rektora amata kandidāts, un plašāk par to stāsta Zanda Ozola Balode. Rīgas Stradiņu universitātes aulā pie jaunievēlētā rektora sastājusies iespaidīga sveicēju rinda. Liela daļa no sveicējiem ir RSU satversmes sapulces dalībnieki, kas Aigaru Pētersonu nuli pārvēlējuši RSU rektora amatā. Lai rektoru ievēlētu, bija nepieciešamas 66 balsis, taču Aigars Pētersons saņēma pilnīgi visu klātesošo satversmes sapulces dalībnieku vienbalsīgu atbalstu – 118 balsis par. Šāds balsojums man, protams, ir pārsteigums. Tas ir atbalsts līdzšinējai Rīgas Stradiņu universitātes virzībai uz izcilību. Un šodien es saņēmu vienbalsīgu mandātu turpmākiem 5 gadiem. Tas nozīmē, ka mēs kļūsim gudrāki, stiprāki, ar labāku pētniecību, ar labākām inovācijām vērst uz industriju, atvērta Eiropas universitāte. Satversmes sapulcē kopumā ir 130 pārstāvju, no tiem Lauvas tiesa, 78 pārstāvju akadēmisko personālu, 26 vispārējo personālu, bet 26 studentus. Piemēram, studenti stāsta, ka iepriekš bija vienojušies, kā balsot. Par cik esam visu studējušo pārstāvju, mēs esam vienojušies un kopīgi arī strādājuši pie vēlēšanām, skatījušies dokumentus un tam līdzīgi. Šī Rīgas Stradiņu universitātes rektora izraudzīšanās zīmīga ar to, ka tā notiek pirmo reizi kopš viestas izmaiņas augstskolu likumā. Izmaiņas paredz, ka rektora amata kandidātus atklāta starptautiska konkursa rezultātā izvēlas RSU padome. Pirmkārt, ir vīzija par nākotni. Otrakārt, tā ir pietiekami ambicioza. Vairākās vietās arī, kur ir kaut kādi rādītāji, tiek pielikts vēl, kas būtu jāsasniedz tālāk. Punkts 1. Punkts 2 ir parādīts ar kādu komandu, kādā veidā, ar kādiem sadarbības partneriem tas tiks izdarīts. Un treškārt, kas nav mazsvarīgi, tas ir jau tas, ka tu spēji parādīt, kas ir iepriekš darīts. Piebildīšu, ka rektoru ievēlē uz 5 gadiem. Izmaiņas augstskolu likumā paredz, ka konkrētais rektors vienas augstskolas rektora amatā nedrīkst tikt ievēlēts vairāk par 2 reizēm. Likums arī paredz, ka augstskolas rektoram jābūt ar nevainojamu reputāciju un sasniegumiem zinātnē vai mākslās. Rektora bruto alga noteikta 9052 eiro mēnesī. Zanda Ozola Balode, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.